Nu jā, bet tiešām tūlīt klāt ir taču Lieldienu brīvdienas, vai ne? Jā, noteikti šīs brīvās dienas. Domāju, nu, vien izmantos svinēšanai, bet gan jau daudz izmantos arī mājokļu uzkopšanai. Protams. Kārtīgai tādai, pavasara tīrīšanai. Jā, bet ko iesākt ar savu laiku nokalpojušajiem, piemēram, spoguļiem? Parastos atkritumu konteineros, nu tos nedrīkst izmest. Un izrādās, līdz pat šī mēneša beigām Rīgā norisinās bezmaksas spoguļu utilizēšanas akcija. Nevajadzīgie, bet restaurējamie spoguļi tiek salaboti un pēc tam dāvāti izglītības un arī sociālajām iestādēm. Par to, kā tas īsti notiek, Uldis Birziņš pastāstīs vairāk. Veicot remontu mājās vai darba vietā, var gadīties, ka liekas kļūst kāds godam nokalpojis spogulis. Iedzīvotāji tiek aicināti logu un siltumnīcas stiklus un spoguļus nemest atkritumu konteineros. Ja mēs runājam par to, kā tas notiek ikdienā, tad situācija ir tāda, ka visbiežāk mēs redzam, ka spoguļi tiek novietoti vai nu dalītu atkritumu konteineros, škirošanas konteineros, vai nu tiek izvietoti blakus konteineriem, kā lielgabarīta atkritums. Šāda pat problēma ir ne tikai spoguļiem, bet arī veciem nokalpojušiem logiem, logu rāmjiem un tā tālāk, bet visos šajos gadījumos tā nevajadzētu darīt. Nevajadzētu mest viņus arī sadzīves atkritumu konteineros, īpaši saplēstā veidā, jo tas apdraud gan darbiniekus, kas pēc tam darbojas ar atkritumiem, un pēc savas būtības spogulis tomēr ir būvniecības atkritums. Jau 6. gadu Rīgā norisinās spoguļu utilizēšanas akcija, piedāvājot iedzīvotājiem iespēju bez maksas atbrīvoties no nevajadzīgiem, bet restaurējamiem spoguļiem. Līdz pat aprīļa beigām iedzīvotājiem ir iespēja atbrīvoties no nevajadzīgiem, bet vēl restaurējamiem spoguļiem, kas ir savu mūžu nokalpojuši, varbūt kāds stūrīts nodauzīts, tik no tiem vaļā pilnībā bez maksas, nododot tos restaurācijai. Un akcijas ietvaros visi nodoties spoguļi tiks atjaunoti, iespēja robežās, protams, uzprišanāti un pēc tam atgriezti atkārtotā apritē, dāvājot tos dažādām izglītības iestādēm un sociāla tipa iestādēm – telpu labiekārtošanai. Arī dažādus skrāpējumus spoguļos ir iespējams likvidēt, tādējādi vecajai lietai piešķirot otru elpu. Uzņēmumā Stikla Servis rāda, kādus spoguļus iedzīvotāji jau šobrīd ir atnesuši. Šādus spoguļus mums atnes atpakaļ. Kā jūs redzat, tie ir visdažādākie. Ir spoguļi, kas ir vienkārši kokrāmi, ir tādi, kas ir bez rāmja. Šeit mēs redzam vēl tādus ļoti vecus, gandrīz no 70. gada, jo redziet, vēl ir pārklājums sudrabots arī ar sudrabotu maliņu apstrādi. Šis jau ir jaunāks, šis jau ir mūsu pašu ražojums, kurš kādam jau ir apnicis un apsistiem stūriem. Šis ir arī vecāks. Pērn akcijas ietvaros jauna dzīve dot apmēram 250 kvadrātmetriem spoguļu. Ja nebūtu šādas akcijas, tās būtu apmēram 3 tonnas atkritumu, kas nonāktu atkritumu noglabāšanas poligonā. Pagājušo gadu mēs ļoti veiksmīgi Tukuma 3. pamatskolai palīdzējām, skaistu zāli atjaunojām. Ja? Palīdzējām basketbola skolai, vienai, kur bērni arī trenējās, gan piemēram, taisa pašās santehnikas telpās, jeb kaut kādās toaletēs, jā, logopēdijas kabinetiem. Tur jau nav noteikts konkrēts, kādam izmēram ir jābūt. Tāpat nav noteikts, kādam biezumam spoguļi jābūt. Nevajadzīgos, bet vēl restaurējamos spoguļus līdz šā mēneša beigām ir iespējams nodot Rīgā Tomielā 4 un Aristīda Brijāna ielā 10. Spoguļu lauskas un cita veida atkrituma akcijas ietvaros netiek pieņemti. Uldis Birziņš, Ziguri Ceicēns, Latvijas televīzija.